Kādi mēs lieldienās būsim, tādi visu gadu būsim. Teikusi folkloras un valodas pētniece, Latvijas universitātes profesora un bijusī Saeimas deputāte Janīna Kursīte Pakule. Lieldienas ir brīdis, kad šķīstīties un palaist savu sirdi vībotnēs. Pavasars beidzot ir sarosījies, saule ar katru dienu kāpj arvien augstāk virs egļu galotnēm, un tieši lieldienās uz sarunu esam aicinājuši Janīnu Kursīti Pakuli. Janīna, sveicināti! Labdien, bet pietikt var Kursīti. Bez Pakulas. Jā, ja tas bija Saeimas piedeva. Skaidrs. Lai atšķirtu divas Kursītes. Bet vēl sirsnīgāk vienkārši Janīna. Janīna. Janīna, vai tā ir tiesa, ka vārds lieldienas latviešiem ir aizgūts no Austrum pareizticīgajiem, no vārda veļiko ģeņ? Nu, vai gluži no Austrumu, bet es domāju, ka tā varētu būt. Jebkurā gadījumā tas atšķirībā no ūsiņdienas, jeb kā mēs savādāk vēl saukt, un tas saistīts ar kristietību nosaukums. Nu, jūs droši vien pārzinat neskaitāmus lieldienu rituāls, olu ripināšana un šūpošanās ir tie zināmākie, bet no folkloras zinātnieces, pētnieces vēlētos izzināt šodien arī kādas mazāk zināmas senču tradīcijas. Nu, piemēram, mēs šodien varētu mudināt ļaudis apkārtnē atrast kādu augstāku pauguru, saplūkt kārklu vicas un nodarboties ar putnu dzenāšanu. Dzīšana. Jā. Nu, īstenībā dzenāšana, tā ir vienā paņēmienā, jau to nevar izdarīt. Tā varētu būt lībiešu tradīcija, ko pārņēmuši arī latvieši, bet tikpat labi arī kopējā tradīcija. Un varētu jautāt, nu, ko te putni ir nogrēkojušies, ka pavasarī būtu jādzen prom. Mēs jau viņus tieši gaidām. Jā, bet tur jau tas ir, ka vieni ir tie putni, kas iemieso visu to smago, kas bijis pa ziemas sezonu, un nosacīt tos putnus dzen prom, lai aizlido un labos pavasara putnus, gaida, klausās un priecājas par tiem. Tā ir pavasara izkustēšanās, tā ir uzkāpšana pakalnā, cik nu Latvijā augsts pakalns iespējams, saules lūkošana un gal galā atbrīvošanās no tā, ir sevišķi mūsu laikos, man liekas, mūsdienās, pēc Covid un vēl ar Covid, pēc Ukrainas un vēl ar Ukrainu un pasaules apdraudējuma laikā, man liekas, ļoti svarīgi, ja ne pats svarīgākais, atrast veidu, kā priecāties, ka mēs esam, Latvija ir, un putni arī ir. Cerams ne galvā. Bet par šo putnu dzīšanas rituālu es saprotu, ka nu, man laukos blakus ir gaiziņš, tā kā es varu diezgan augstu uzkāpt. Jūs par visiem tad varat to izdarīt. Tad es saprotu arī, jūs man iestāstiet, kādēļ vajadzīgs tās kārklu vicas un kādēļ ir arī skaļi jākliec. Ziemā, uzskatīja, ka ziemā īpaši veļu laikā vispār jābūt klusam, iespējami klusam. Ir jāsaudzē sevi, savu spēku, uz daba ir pamirusi un pavasarī palīdzot saulē kāpt debesīs, sildīt, uzskatīja, ka cilvēks var ietekmēt dabas spēku atmošanos un tāpēc cik ir spēka, man prātā Mirdzas Ķempes ekspromts ienāca par vienu nepārāk varbūt veiksmīgu dzejnieci, ko viņa arī konsultē, cik iekšā ir tā spēciņa, tik dragā Elza vēciņa. Tāpat cik iekšā ir tā spēciņa, tik lieldienās ir jākliec. Un ko ar tām kārklu vicām? Un kārklu vicas, kārkli ir lokanie, kārkli ir tie, kas pavasarī, ja ne pirmie, tad viena no pirmajiem uzziet, gal galā arī tās pūpoli un kas, un
ar lokanu vicu gainot, pēc tam aiziet uz mājām un per, nu, arī saprāta robežās palicējus, mazos un vecos, kuriem arī ir jādod daļa no tās svētības, ko tu esi saņēmis, iztrakojoties pa kalnu. Es varbūt neprecīzi saku iztrakojoties, jo trakot var noiet hausā trakojot, bet trakojot var atbrīvoties tā, kā apmēram govis vai teļus, kad izlaiš pavasarī, viņi atbrīvojās. Un tad jau ir mierīgi. Janīni, jūs esat teikusi, ka katrs var svinēt lieldienas kā vien vēlas un var arī nesvinēt, bet pats galvenais šajā laikā esot, kam vien ir iespēja izkustēties, brauciet uz laukiem, dzeriet bērzus, sūlas, vai vismaz uz dienu atslēdzieties no interneta komentāriem un ikdienas rutīnas, no to interneta, ja es pieliku klāt. Jā, es domāju, ka bet ļoti precīzs pielikums un pievienojums, jā. Jo, diemžēl, mēs bez interneta, bez datora kā tāda, gandrīz vairs neprotam dzīvot. Es to arī uz sevi attiecinu, par sevi. Daudz laiks, laiku nozog internets. Jā, un jāsaka, nu, 70% varbūt tas ir tas, kas atvieglo gan strādāšanu, arī galu galā lekcijas Covid laikā, viss bija attālināti, un tad jau vispār vienu brīdi, kad Covid mitējās, gandrīz vai baili iziet no mājām ārā, ir tāda zināma baiļu sajūta, nezinu kā citiem, un tad lieldienas, nu, būtu tas labākais laiks, to visu iekšā sēdēšanu un datora būšanu pastumt maliņā. Labāk doties uz laukiem un ceļā dodoties klausīties Latvijas radio, piemēram, saruna ar Janīnu Kursīti. Piemēram. Lieldienas daudzās mājās sākās ar olu kaujām, bet mēs dzīvojam laikā, kad nemaz tik tālu no mūsu robežām notiek īstas kaujas. Krievijas karš Ukrainā dabā tagad ar katru dienu gaisma uzvar tumsu, bet mēs dzīvojam arī tumšā laikā, kara laikā. Folklora rāda un arī vēstura rāda, ka, diemžēl, ir ik pa laikam cilvēku kopības, citreiz pat cilvēce, atgriež hausa situācijā, hausa stāvoklī, kad laiki, kad agresija, sakrājusies agresija, ko nav spējuši ar rituālā veidā. Folklorā bija veids, kā agresiju rituālā veidā izlādēt, starp citu arī lieldienās vai jāņos, kad iztrakojoties, arī kādreiz pasakot humora vai satīras formā, ko tu domā par to, kas tev nepatīk vai kāds tev nepatīk, nav vajadzīgs fizisks kautiņš. Bet karš ik pa laikam atgriežas, un lai kā, es domāju, lielai daļai likās, ka tas nav iespējams 21. Gadsimtā. Mēs atkal esam te un humanitāro zināju fakultātē ar studentiem esam vismaz reizes četras braukuši ekspedīcijās un arī Latviešu kultūras dienas pārstāvējuši, citu arī toreizajā Dņepropetrovskā, Dņipro tagad. Un par rietumu Ukrainu esam diezgan daudz arī ar tulkotāju no latviešu valodas Jurko Sadlovski, viņa gudrajā un jaukajā vadībā ceļojuši un pazīst arī virkni zinātnieku, to starp arheologus, kas ir, nu, ja ne gluži 70 gadnieki, tad 60 gadnieki, kas ir kaujas laukā, un es viņiem sarakstos un vairākiem bijuši ievainojumi, un tas ir tas, ka šis ir laiks, kad katram jādomā, nu, diez vai būtu prātīgi, ka, es domāju, es ar ieročiem rokās dotos uz Ukrainu, bet es varu palīdzēt, tāpat kā citi var palīdzēt, gan materiāli, gan arī garīgi,
mani arī uzaicināja ukraiņi nolasīt viņiem lekciju, ko es arī darīju. Un tas bija, nu, bija varbūt viens no dziļākajiem pēdējā gada saviļņojumiem bija, ka es redzēju asaras attālināt viņu acīs. Un man bija ļoti grūti valdīt asaras savās acīs, bet tā ir tā līdzjušana un palīdzēšana viņiem ļoti svarīgs katrs atbalsta vārds, ko viņi jūt. Un tad tie, kas var karot, tie karo un kaut vai Gundars Kalve, kuru vienu brīdi taisījās tiesāt, nākošā brīdī viņš kļuva par Krustpils vai Jēkabpils goda pilsoni. Tas ir tas stāsts par to padomju Lielgabalu, jā, Lielgab... kur viņš iemeta Daugavā. Daugavā. Un Andrim Grīnbergam tūlīt iznāks grāmata, kur šī situācija ir arī stāsts par Gundaru Kalvi pašu būs ietverts grāmatā. Skatoties ziņas, reportāžus, redzot un dzirdot no Ukrainas, kas ir tas, par ko, Janīna, jūsu sirds sāp visvairāk? Latvijā vai? Redzot to, kas notiek Ukrainā, no radio, no televīzijas, internetā lasot, par ko visvairāk sāp? Sāp sirds par ziņām, kas nāk, jo katru dienu gaidi pozitīvu iznākumu Bahmutā, katru dienu gaidi, kad gaidu šai gadījumā. Es gaidu, un droši vien ne tikai es, kad sāksies Ukraiņu pretuzbrukums. Un es saprotu arī jūs, žurnālistus, diktorus, ziņu vēstītājus, ka jums gribas būt tiem, kas pavēsta, uzbrukums ir sācies, uzbrukums ir veiksmīgi noritējis un iet lieliem soļiem uz priekšu. Dažreiz gadās, ko es arī saprotu ar laiku, tas ir tāpat kā gidiem, ka tu strādā gadiem vienā darbā un arī pie kara tu pierodi un ne katreiz tu spēji balsī, es domāju par radiožurnālistiem vai televīzijas diktoriem, ne katreiz spēji balsī atspoguļot to traģēdiju, jo viss pasaules traģēdija nav iespējams. Bet ļoti svarīgi, nu, kā piemēram Aleksija Arestoviča balss un viņa ziņas, kur daļa ukraiņu paši ir skeptiski, bet tikai post faktum varēs saprast, cik ļoti nozīmīgi ir nomierinoša balss, kā piemēram mums Arnim Krauze. Tas nav tukšs kompliments. Reizē nomierinoši, bet reizē arī, nu, te es neiztikšu bez svešvārdā ar empātiju. Diez vai tā būtu laba zīme, ka diktors laso traut, bet ja tu jūti kaklā to kamolu par bojā gājušiem, par to traģēdiju, to jūt arī citi. Janīna, jūs teicāt, ka pie kara var pierast un no kara var arī nogurt, un tas ir tas, par ko raizējas ukraiņi, lai rietumi, lai viņu sabiedroto nenogurtu no šī kara. Tādā ziņā, ka lai šis atbalsts turpinās un lai visai pasaulē tiek ikdienas atgādināts par tām šausmām, ko Putins dara Ukrainā. Tas ir varbūt viss nepieciešamākais, un kā to izdarīt, to nevar teikt. Neaizmirstam, palīdzam ar tukšiem saukļiem, pat labi domātiem, to nevar izdarīt. Te ļoti svarīgi ir konkrētie stāsti, ko žurnālisti atrod, kaut vai mūsu pašu karavīrus vai mediķus, kas atrodas Ukrainā, tik ļoti svarīgas ir tās intervijas, saziņa ar viņiem vai stāsti, un tieši tieši kādu gadījumu izceļot, vai arī skatoties, kā piemēram Ukrainas prezidents sniec apbalvojumus, cik cilvēciski tas ir salīdzinot ar
pretējā pusē apbalvojamajiem, kur liekas, ka tiek apbalvoti automāti par funkciju izpildīšanu, nevis cilvēki, kas gūši ievainojumus. Un tad, kad es redzu Zeļenska klātbūtni ar ievainotajiem, tur nav viltus optimisma, kādam nav rokas, kādam nav kājas, kādam ir elpojamais aparāts. Un tieši tas ir vajadzīgs, tas skaudrums. Un es saprotu, ka katram mums ir jāpalīdz, lai ātrāk pabeigtu šo traģisko vēstures lapusi. Kā karš šī gada laikā ir mainījis Latvijas sabiedrību, Krievus Latvijā, mūsu attieksmi pret krievu valodu, pret krievu kultūru, arī mūsu attieksmi pret vēsturiskām personām, kuras mēs tagad saucam par nodevējiem. Nu, es saliku visu kopā, bet varbūt sāksim pa vienam par kopumā par Latvijas sabiedrību. Kādu jūs esat ieraudzījusi Latviju pēc 24. februāra? Es ieraudzīju tādu pašu, kā es apzinājos, jo katru gadu braucot ekspedīcijās, atskaitot Covid laiku, tas ir vairāk nekā 20 gadi, un pa visiem Latvijas novadiem tā situācija aina un tā plaisa, kur robeža līnija iet pa valodu un kultūru un piederības sajūtu valstī, tā bija jūtama. Bet, protams, tieši karš Ukrainā parādīja, kas ir kas, atklāti. Jo iepriekš ekspedīcijās braucot vienā otrā mājā, ieejot, nu, es domāju, mūsu austrumdaļu, vienā stūrīti grāmatplauktā ir Putins, otrās turītī ir Staļins. Mēs varam sarunāties par ikdienišķām lietām, bet es saprotu, ka vērtību sistēma ir pilnīgi atšķirīga. Ar to es negribētu parādīt vai teikt, ka Latgale ir austrum kaimiņa pilnīgā ietekmē. Pagājuši gadu mēs bijām, šogad brauksim ekspedīcijā uz Viļakas apkaimi, Balvu novads. Atsevišķi krievmīļi, ne krievmīļi, nu putinmīļi, tā mēs sauksim, varbūt, ja tā nebūtu precīzi, kā es pirmīgi teicu. Bija sastopami arī tur, bet tik daudz Latgalē ir arī pozitīvās enerģijas, pozitīvās vēlmes just piederību Latvijai. Sagaidīt ieklausīšanos, bet, protams, ieklausīšanās ir apusējs process. Tad, kad es saku, atļaujiet man runāt radio studijā vai kad, kur citur Rīgā latgaliski un Arnim Krauzem tāds labi maids pagaidām labvēlīgs, bet tāda neizpratne, nu ko mēs tulku lūksim. Ir vietas, kur ļoti svarīgi saglabāt izloksnes un ne tikai Latgalē, arī Kurzemē, bet ir svarīgi, lai mūsu literārā valoda, valsts valoda, tomēr gan rakstiskā, gan runas formā, nebūtu tas traucēklis mums saprasties, sazināties un atrast kopēju pamatu un pāri par visu apzināties, ka Latvijas valsts ir pats lielākais dārgums. Parasti jau saka, vislielāko dārgumu mēs izjūtam tad, kad zaudējam. Nedod Dievs. Jūs minējāt ekspedīcijā pieredzēto, ka ir bijuši arī mājas, kurās jūs ieiet un grāmatplauktā redzat vai tur Putina grāmatu vai Staļina bilde, bet par ko liecina tas, ka Latgales, jūsu Latgales divu lielāko pilsētu mēri, Elksniņš un Bartaševičs, gada laikā tā arī nav varējuši par mēli pateikt, ka gada laikā viņi tā arī nav varējuši pateikt šos vārdus, ka tā ir agresija un tas ir karš Ukrainā. Šis ir laiks, manuprāt,
kad tiecību uz liberālismu, kurai mēs bijām atvērti, un tas ir labi, kad sabiedrībā valda liberālas vērtības, vai tām ir sava vieta precīzāk, bet ir apstākļi, kurā nonāk valsts, kurā nonāk pilsoņi, kad nevar būt klusēšana no amatpersonām vai izvairīšanās no atbildēm. Protams, es domāju, ka mēs nedrīkstam sekot Krievijas paraugam vārdu, kas nepatīk kādam no augšām pasaki un uzreiz no matāra. Tam jābūt likumiski. Man liekas, ir jāmaina lietas likumos, kas var būt šajā situācijā Latvijā, to starp mūsu ārējā robežā arī ar Krieviju, kas var būt pašvaldību vadītāji. Bet tam jānotiek likumiskā kārtā. Un, manuprāt, nekavējoties un izlēmīgi. Jo cilvēki to gaida. Cilvēki to gaida. Jo arī Daugavpilī, nu, kaut vai mūzikas skolas direktors, Broka kungs, kāds novērtējums bija viņa vai atbalsts no Rīgas, no citiem novadiem izskanēja pietiekoši. Viņi ir kā Don Quixote, kas cīnās ar veidzirnavām. Un tepat mums, Janīna, jāatgādina, ka pašā sākumā šim mūzikas skolas direktoram bet bija jācīnās par tādu lietu, lai pie skolas plīvotu Ukrainas karoks. Pat par to bija jācīnās. Un tāpēc, kāds teiks viegli man runāt, jo es neesmu Saeimā, bet varbūt tā pieredze, kas gūta Saeimā, liecina, ka ir bijušas lietas, kas, ja kļūst akūtas, uzreiz var mainīt likumdošanā tos punktus, kas neļauj attiecīgi rīkoties pret valstī nelojālām amatpersonām, kas īstenībā darbojas atbalstot agresoru valstis, valsti šai gadījumā. Un vēl viens saruna, viena diskusija, kur šis karš ir uzjundījis Latvijā. Tā ir attieksme pret dažādām vēsturiskām personībām. Tā ir spriešana, kā mums rīkoties ar atsevišķiem pieminekļiem. Jūs noteikti, es esmu pārliecināts ar šīm diskusijām, sakojat, kā vērtēt Puškinu, kā vērtēt Andreju Upīti. Gan jau par to tagad daudz domājat. Jā, protams, pieminekļi ir kādas teritorijas sakrālās zīmes. Sākšu ar Andreju Upīti. Tas, ko lēma Rīgas domes komiteja. Pieminekļu padome. Pieminekļu padome, precīzāk, jā. Es nevienā no tiem, kas iestājās par pieminekļa pārnešanu citur, citviet, nedzirdēju, ka kāds būtu teicis, ka Andrejs Upīts ir aizliedzams skolās vai aizliedzams pētīt vai viņa daļrade nekam neder. Protams, ir plaisa mākoņos, kas vispār nekam neder un nezinu, vai kāds ir izlasījis augstskolā vai vēl. Bet jautājums ir par to, kas ir šī vieta, kur stāv Andreju Upīšu piemineklis. Un tātad toreiz tas bija politiskās izglītības nams, un ja es pareizi atceros, 82. Gadā tika piemineklis tika uzstādīts reizē ar politiskās izglītības nama atklāšanu, kur piedalījās un kvēlas runas teica par Upīti, kā internacionalistu toreizējais kompartijas sekretārs Voss, un kas zina tik vēl nē. Tā nav īstā vieta Upītim. Viņš tur stāv kā politiska padomi laika liecība, bet tas
absolūti neko nenozīmē un neatiec uz upīti kā rakstnieku. Otrs, par Puškinu. Kāds sakars Puškinam ar Rīgu un ar Latviju? Ar Rīgu absolūti nekāda. Absolūti nekāda. Atskaitot viņa simpātiju Annu Kernu, par kuru viņš gan citā vietā bija izteicies, Veļikosvetskaja bludņica, kā mums tā neitrālāk iztulkot. Cilvēki, sieviete, kas stipri maldījusies pa visādām, ja, nomalēm, nu, varbūt tā. Tas arī neko nenozīmē par Puškina dairadī. Evgeņijs Oņēgins ir manā skatījumā izcils darbs, un kā dzejnieks viņš bija savam laikam patiešām izcils, bet viņa attieksme pret Poliju, pret mazākumu tautībām, nu, bija šovinistiska. Man var pārmest, nu, kā es skatos no 21. Gadsimta uz viņa laikiem, bet es to atceros. Es nesaku, ka tāpēc vien, ja viņš būtu, es nezinu, saistīt cieši ar Rīgu. Un trešais piemērs, lai nepārvērstu visu tikai par pieminekļu, Mirdza Ķempe. Mirdza Ķempe ir piemineklis Liepājā. Mirdza Ķempe ir no Liepājas viens, otrs piemineklis neapšaubām ir, nu es saku neapšaubām, manā skatījumā neapšaubām ir ar māksliniecisku vērtību Ligita Franskeviča un Ingūna Rībena, divas autores, jā, arhitekta un tēlniece. Un manuprāt, tā ir tā vieta, kur tam piemineklim jābūt, Mirdza Ķempe, ja skatās svaru kausos, nu pat nesen man bija tieši referāts Liepājas universitātē par Mirdzas Ķempes daļradi, un es pati meklējot arī dažādos avotos biju pārsteigta, ka Mirdza Ķempe bija starp 10 vai 12 parakstītājiem 58. Gadā, kas iestājās par Staburaga saglabāšanu. Viņa palīdzēja tiem, kas atgriezās, gan rakstniekiem, gan citiem, kas atgriezās no izsūtījuma un apcietinājuma. Viņa palīdzēja jaunajiem autoriem. Viņa, bet tas ir jāmeklē, Andris Kļaviņš, Ainas Kļaviņas izcilās kulināris dēls, kas bērnībā bieži redzēja Mirdzu Ķempi, viņš bijis kā izsūtāmais zēns vārda labākā nozīmē starp Mirdzas Ķempes dzīvokli. Ķempe viņam uzticējusi nest uz katoļu baznīcu viņas tulkotas, nu, tātad saistītā valodā vai tās liturģijas, kādi fragmenti vai kas, tātad viņa palīdzēja slepus arī baznīcai. Es nezinu par luterāņu baznīcu, bet no otras puses nu, viņa solženīts. Nu, jā. Jā, nu ļoti, ļoti sarkana. Jā, lai gan viņa bija labi sapratusi, jā, Solženicinu nosodīja, atbalstīja iebrukumu Čehoslovākijā, uzbruka pāris jaunām autorem, un te ir svaru kausi. Mēs nezinām, kā mēs būtu rīkojušies, nonākot tajā laikā, tajos apstākļos, nu, tajos svaru kausos, es redzu līdzsvaru, pat pozitīvo vairāk, jo tas, kam un kā viņa ir palīdzējusi, nu, tas arī ļoti svarīgi. Rīgas domēji, iespējams, jau drīz būs jālēm, jo gan par pieminekļiem, gan ielu pārdēvēšanu, par to, ka Rīgā vajadzētu mainīt Mirdzas Ķempes ielas nosaukumu, vēl nav diskutēts, bet Rīgas domēji būs šie jautājumi arī jālemj, un viens no Rīgas domniekiem ir jūsu dēls Māris. Kāds ir padoms, kur jūs dotu viņam, vai varbūt viņš ir arī prasījis kādu padomu mammai literatūras zinātniecei? Nu, diez vai dēli bieži prasa padomus, bet mēs esam, es atklāšu, mēs esam par šo runājuši, un gan tieši par Mirdzu Ķempi,
gan par Andreju Upīti. Par Andreju Upīti mūsu uzskati sakrīt, varbūt citos dažos jautājumos, kā par Sudrabu Eģu neļoti, bet, nu, es domāju, viena no miļākajām grāmatām, kas bija bērnībā, bija Dullais Dauka, un, ja skatās, nu jā, Sudrabu Eģus dzīvoja Padomju Savienībā, bet, nu, viņš jau bija tik nevarīgs, ka tur neko vairs ne plus, ne mīnus nevarēja izdarīt. Tas padoms būtu, esam piesardzīgi un neizmetam visu atkritumos, ka pēc tam līdzīgi kā ar Vācbaltu mantojumu, ka kaut kas, vai kā ar lielajiem kapiem, ka kaut kas pazūt bez pēdām. Septiņreiz nomērīt, vienreiz nogriezt, bet mēs bieži vienreiz nomēram un tad septiņreiz graizām. Bet šis ir laiks, kad ir jāizšķirās par vērtībām, jo pieminekļi bieži ir dzīvāki par dzīvajiem, un viņu ietekme ir lielāka nekā dzīva cilvēka ietekme. Jo mēs redzam, tas ir vērtības, ko mēs katru dienu, ejot garām, redzam. Ja ne tik tālu par šodienu un aktuālo, bet mūsu raidījumā laikmeta kruspunktā mēs atskatāmies arī uz laiku pirms 10, 20, 30 un senākiem gadiem. Un mums skan arī dažādi arhīvu fragmenti un esam ar kolēģi arī dažus apkopojuši mūsu šodienas sarunai. To dažādu arhīvu ir tik daudz, ka es jau tagad redzu, ka pusi nepagūšu atskaņot, bet Janīna, es jums varbūt pat pašai piedāvāšu izvēlēties, ar ko mēs sākam. Vai sākam ar periodiku, vai sākam ar radioarhīvu. Panorāmas arhīvā arī daudz fiksētu jūsu politiķas gaitas, un arī šis tās no kinoarhīva. Kas jums pašai tas interesantākais? Es pirmo reizi kādam viesim piedāvāju pašam izvēlēties, ar ko sākt. Politika atstāsim uz beigām. Labi. Nu, varbūt ar periodiku. Ar periodiku. Jā. Tad sāksim ar periodiku, jo šķiet, ka periodikā es būšu atradis pašu sanāko jūsu pieminējumu, kad pirmo reizi lasītājs izlasa vārdu Janīna Kursīte. Un jūs man labojat, varbūt ir bijusi vēl kāda iepriekš, es Nacionālās bibliotekas arhīvā neatradu citu. Pats pirmais jūsu raksts ir Padomu jaunatnē. 1969. gada Ziemassvārkos 24. decembrī, un te es prasīšu tādu lielāku komentāru jums, jo raksta nosaukums ir tāda daudzpunkte un traktoristu. Nu, tad man būs jāprasa jums, es jums parādīšu arī, lūk, šis raksts, tāds viņš toreiz izskatījās. Nav nejausmas. Vai es ar jūsu piekrišanu drīkstu viņu pacitēt? Jā, protams. Tātad raksta autore ir Līvāna pirmās vidusskolas 11. Klases skolniece Janīna Kursīte. Man ir draugs. Mācoties 8-gadīgajā skolā, aizrāvās ar lasīšanu, pats rakstīja. Skolotāji un klases biedri domāja, dienās būs žurnālists, bet pabeidz 8 klases un aizgāja uz lauku tehnisko skolu apgūt mehanizatoru specialitāti. Šogad sāk strādāt dzimtajā kolhozā. Tavu rīcību, Raimond, tu jau zini, kolhoznieki, izņemot tavus vecākus, uzņēma ar lielu atsaucību. Parasti skolēni bēg no laukiem. Tu iznāk vienīgais no mūsu klases, paliki savās dzimtajās mājās. Ko tu pats par to saki? Tikai lūdzam nedomā, ka sāku strādāt tādēļ, lai parādītu citiem savu gribaspēkus apziņu. Un tomēr, Raimi, bija taču iemesls, kādēļ tu aizgāji strādāt. Es domāju, ka mēs varam pārtraukt, jo tā ievirzē ir redzama, dzirdama. Man patika rakstīt arī Līvānu vidusskolā un rakstīju sacerējums, un tagad es sapratu, kāpēc es tā aizstāvu Mirdzu Ķempi. Padomu jaunatnē toreiz Velga Enštriete vadīja un arī Kļeckins, toreiz Kļeckins, jauniešu rubriku Mēs plusos mīnusos,
kur samērā daudzi ir tiešām izaugs. Tā rubrika te ir, jā. Un ja tā ir pirmā publikācija, tad piepacelta un tāda, nu, jau pēc tā satura jūtama pareizi. Bet un, tas Raimonds ir izgudrots tās vai jā, izgudrots? Es domāju, ka izgudrots. Es lasot domāju, ka tas ir kāds īsts jūs klasipēns. Es domāju, nē, es nevienu Raimondu neatceros. Sākumā domāju, ka mans nākamais vīrs, bet nē. Un tieši vēl Genštreita, manuprāt, bija tā, ka teica, rakstiet vienkāršāk, piezumētāk. Un otrs bija toreiz Republikā, nevis valstī, Republikā sacerējuma konkursu, un bija divas otrās vietas, un viena no tām bija man. Un Mirdza Ķempe bija tā, kas pasniedza apbalvojumu ar tērpusies, redzat, kā šodien atceros, smagā metāla ķēdē, kas ejot žvadzēja, un teica, ka nedaudz pietrūka pirmai vietai, ka vajag vienkāršāk rakstīt. Tās bija, tie bija divi padomi, kas laikam tomēr ietekmēja. Lai gan es turpināju rakstīt mēs plusos, mīnusos, bet tas pārtrūka vienā brīdī, kad mēs 70. Gadā izlīmējām proklamācijas, pretpadomu proklamācijas. Mums noķēra un, nu, pateicoties skolas direktora klusam atbalstam, kas izrādījās pa kluso visus šos gadus, vienu proklamāciju bija arī saglabājis. Nu, visas rakstīšanas un arī turpmākās studijas Latvijā, tam nebija nākotnes. Un paldies Igauņiem, paldies Tartu universitātei, bet reizi arī paldies tam triecienam, ka es varēju šādu stilu neatcerēties. Redzat, es jau biju aizmirsus. Vēl tas, ko es atceros, ka kādu akmeni braucām ar nākamo vīru, manu klases biedru, skatīties, viņš fotografēja un man vēl suns iekoda, redzēt, kas nāk prātā, bet labāk sākt ar patētisku stilu nekā beigt. Nu, tālāk sakot, tāds pāris neliels vēl jūsu publikācijas, bet tad jau nākamais, es teiktu, varbūt arī tāds pirmais lielais, nopietnais un zinātniskais raksts, kuru es atrodu, ir 1981. Gada, žurnālā Karoks, septembra izdevums, raksta nosaukums, publikācijas virsraksts ir 20. Gadsimta sākuma latviešu dzēja. Janīne, es šo rakstu tāds pamatīgs un liels pārlasīju divreiz, un es jums teicu godīgi. Vai trīs reiz? Es gandrīz neko nesapratu, jo šeit ir stāsts par četripēdu trohaju un četripēdu jambu, raksta ievads. Latviešu valodā, kā zināms, šķir garas un īsas zilbes. Tas bijis par iemeslu vairāk kārtējiem zilbju kvantitatīvās organizācijas meklējumiem latviešu dzejā, metriskās vārsmošanas sistēmas iespējas. Un tālāk es te redzu, te ir analizētas šīs zilbes un analizēts plūdons, skalbe, bārda, rainis, poruks un te tādas pat ir procentos un skaitļos viss te sastematizēts. Jā. Par ko šis tas pirmais pamatīgais darbs, kas Karogā ir publicēts, ir? Par latviešu dzejas formas vērtību, ka tas, ko mēs lasām dzejolī un kāpēc mums dzejols patīk vai nepatīk, vai kāpēc dzejols ir tāds vai citāds, nav tikai tā atslēga nav tikai saturā, bet arī formā, kas ir slēptā. Bet, protams, te ir iebrauciens otrā grāvī ceļam. 81. Gads Kārlis Skalbi vēl īsti pat pieminēt nevar. Pēc tam es lasīju kādu ziņojumu, kāds bija no ziņotājiem teica, ka Kursīte publicē par Skalbi un neveselīgas tendences, bet padomi laikā gandrīz vai vienīgā iespēja neatsaukties uz Marksu, Engelsu un vēl kādu bija formas pētniecība.
Tartu universitātē to lieliski pieprata, un tāpēc izvēlējos latviešu dzejas 20. Gadsimta sākuma dzejas versifikāciju. Tas ir panformas. Atnācu pēc Tartu universitātes uz toreiz Valodas un literatūras institūtu un savu pirmo disertāciju, toreiz kandidātu disertāciju arī rakstīju par 20. Gadsimta sākuma versifikāciju. Kad es iesniedzu, un mana toreizējā priekšniece Vera Vāvere teica, nu, liekas, ka labi, bet Janīna, piedodiet, man no tā ne silti, ne augsti, apmēram, kā jūs. Un tas man tā iekoda, un tālāk es mēģināju rakstīt gan par dzeju, gan arī par folkloru, domājot pirmām kārtām par lasītāju. Un par folkloru tālāk es redzu pirmā tāda pamatīgā zinātniskā publikācija par Tautas dziesmām par folkloru sako pēc 3 gadiem 1984. Gada atkal septembra karoks. Un šeit ir raksts vēlreiz par latviešu tautas dziesmu metriku. Un jūs arī rakstiet, ka darāmā pie mūsu tautas dziesmu vēstures un arī pie salīdzināšanas ar citu tautu dziesmu metriskajām īpašībām ir daudz. Tas nav īsā laikā paveicams. Daudz gadus ir valdījis uzskats, ka tautas dziesmu metrika ir vai un izpētīta, vai pat nav īpašas pētīšanas vērta. Un tad jau jūs tam ķeraties klāt. Jā, palēnām ķeros, un tas pirmais pamudinājums varbūt bija 82. Gadā dēls piedzima, tad sēžu mājās, un pa to laiku mans bijušais doktora darba, jeb esošais vēl doktora darba vadītājs, antīkās kultūras speciālists un arī versifikācijas speciālists Maskavā, Mihails Gaspāros, palūdza komentēt un pārtulkot pāris latviešu dziesmas, to starp Aijā Žužu Lāča bērni. Es aizrāvos, un es domāju, es nesaprotu, kas tās ir, vai saules meitas dieva dēli vidū gaisa kāzas dzēra, kā to saprast, kas notiek, un lasot palēnam dungojo dēlam, pantiņas priekšā es iekritu latviešu tautas dziesmās. Tā bija vesela pasaule, gadu pa gadam ejot. Nu, pagāja gandrīz 10 gadi, kā līdz es nonācu pie no tautas dziesmu dzejas formas līdz saturam. Un tas bija mītiskais, un izrādās mītiskais. Tobrīd likās, nu tā ir. Jāpastudē interesanta, bet pagātne. Un ar katru gadu strādājot, ņemoties ar to, es redzēju, ka tā nav pagātne. Un varbūt tas ir latviešu tautadzējas un folkloras, un ne tikai latviešu folkloras, bet folkloras lielākais plus, ka tā nav, ka tie nav teksti vienam laikam, ka paejot laikam, tev varbūt nav vajadzīgs, bet tad, kad nāk grūti laiki vai ļoti labi laiki, pēkšņi tu jūti nepieciešamību saskarties ar to. Nevelti 20. Gadsimta sākuma ceļotājs Johans Kols, viņš nebija Vācu Baltiets, Vācu ceļotājs, ilgstošāk saskaroties ar tautas dziesmām un klausoties, viņš rakstīja, ka tās ir kā gadu tūkstošos gludinātas pērles, kur nav nekā lieka. Abrīnojam. Un no tautas dziesmām atkal pie literatūras 1986. Gada 23. Maija literatūrā un mākslā es atrodu jūsu pirmo literatūras kritiku, tādu, kas ir publicēta literatūrā un mākslā, un tā ir par Guntara Godiņa dzējas grāmatu Tas nepasacītais, un arī, Janīna, viens maz citāts no jūsu kritikas. Knutis Kujinieks ir laba un svētīga skola jebkuram jaunam dzejniekam, taču, lai no talantīga mācekļa izaugtu talantīgs meistars, ir jālauž pašam savs ceļš. Godiņa dzeja vietām stipri sasaucas ar Kujinieka lirikas intonācijām, Ir dabiski, ka jebkurš jauns rakstītājs sāk ar iepriekšējo viņam tuvo dzejnieku pieredzes apgūšanu,
taču ir mācīšanos un ir atderināšana. Un te jūs ten minat arī piemērs no godiņa rindām un blakus liekat skujenieka rindas ar domu, ka tur ir kāda līdzība. Šo kritiku atminat? Šo kritiku neatminu, bet man ir patīkami, jo pagājuši nedēļa tieši biju pie Guntara Godiņa Siguldā, kur ir lieliski literatūras vakara tikšanās ar lasītājiem, klausītājiem, interesentiem. Guntars Godiņš ir viens no tiem, kas Knutam Skujiniekam bija spēcīga jauno talantu pielūdzēju klātbūtniešu skola. Un sen neesmu pārlasījusi Godiņa pirmo dzejoļu krājumu, lai gan par manām pirmajām recenzijām teica, ka tās sot revolveru recenzijas. Pēc tam tikai ar gadiem tu saproti, ka ir balts, melns, bet pa vidu vēl ir daudz nokrāsu. Bet Guntars Godiņš ir viens no tiem, kas patiešām pašlaik ir latviešu dzejas un atdzejas virsotnē. Tas, kā viņš ir audzis, bagātinājies ar somugru, ne tikai somugru kultūru, ir apbrīnojumi. Janīna Nemita, es jūs pasteidzināšu, man ir tik daudz, ko es gribu, kad es visu gribu pieminēt, tāpēc Jā. Es tā īsti. Un tālāk jau mēs dodamies uz atmodas gadiem, pats atmodas sākums, 1988. Gada aprīlis, laikraksts Dzimtenes balss, un šeit ir stāsts par to, ka Latvijas PSR Zinātņu akadēmijas Upīša valodas institūtā notiek zinātniskā konference, meklējumi un atradumi, kas veltīja tādu latviešu literātu mantojumu apguvē, par kuriem līdz šim tika maz runāts vienpusīgi vai vispār noklusēts. Un te ir stāsts par to, ka jūs esat analizējusi Eduarda Virzas Daļradi, un arī teikusi, ka viņa dzeja ir spēcīgs Eiropas dzejas koka zars, un šis ir tas brīdis, kad Eduarda Virzas vārds pēc daudziem gadiem atkal sāk izskanēt. Tā ir. Tā ir. Es jau sastingu, es domāju, vai tiešām es esmu Dzimtenes balsī publicējusies, tādu grēku neatceros. Nē, tas ir pārstāsts par konkrēts. Jā. 82. Gadā... Mans mēģinājums atgriezt virzu beidzās gandrīz atkal ar čeku. Es pirmajā lekciju kursā par latviešu dzejas versifikāciju, ko lasīju, pieminēju, kā likās slīpēti un gudri Eduardu Virzu krievu dekadentu kontekstā. Kāds bija nosūdzējis un bija nepatikšanas, bet ne dramatiskas. Un pa lēnam gāju, jo... apzinot gan Virzas traumēns, bet īpaši dzeju, kas man bija tuva. Un 88. Gads, atcerēsimies Ilgoni Bērsonu, arī kolēģis Viestrus Vecgrāvis, ko es zinu, kas par Eduardu Virzu stāvēja un krita, un es biju viena no tām. Un toreiz jau vārti pavērās. Vārti pavērās publikāciju daudz, bet vēl vienas, Janīna, grib pieminēt, un tas ir 1989. Gada septembris, laikraksts Cīņa, un šeit ir jūsu raksts Vismas Belševicas dzeja un mēs, un jūs mudinat izvirzīt Vismu Belševicu valsts prēmijai, arī viens mazs citāts. Protams, no tā, ka Belševicas dzeja beidzot gūs arī oficiālu atzinību, tā nekļūs nelabāka, ne sliktāka. Apzinības apliecinājums Belševicas darbam varētu kļūt par pagriezienu punktu, kad sabiedrības attīstībai svarīgiem vārdiem mēs sāktu atgriezt to īstās nozīmes. Tas arī bija viens no pirmajiem, Cīņa pirmkārt, un vēl jau padomu laiki. Es vai nav pārpublicēts Cīņā. Man liekas, ka es rakstīju literatūrai mākslai, bet patiešām neatceros. Es biju pārliecināta, un joprojām esmu pārliecināta, ka Visma Belševica bija kā, es nezinu, kā tanks būtu neprecīzi teikt, bet ka viņa izlauza ceļu, uz daudzām tēmām uzņemot triecienu uz sevi. Viņa
būtu pelnījusi, ne ar varu, un varbūt šis nav tas brīdis un tas laiks, ka, nezinu, joņiem, tāpat kā Edvardu Virzu, pašlaik kopots raksts nepērk. Tas ir jāpārcieš, tāpat arī Vismu Belšveicu, bet viņa ir nozīmīga persona ne tikai latviešu literatūrā, bet arī to gadu kultūrā, kā tā, kas izsit logu. Kādu brīdi ir jāizsit arī stiklus, lai liktu jaunus stiklus un ieraudzīt. Varbūt tie priekšie stikli bija tik tālu apkvēpuši, ka tur neko citu nevarēja darīt. Janīna, periodikai skatu esam uzmetuši, mums vēl ir radioarhīvs, panorāmas arhīvs, kinoarhīvs, ko jūs izvēlaties kā nākamo. Nu, es mudinu to, ka mēs šobrīd esam rādio. Nu, es arī gribēju teikt, ka rādio man ir ļoti mīļš ar diezgan daudziem raidījumiem. Janīna, es paskatījos rādio fonotēkā vairāki simtiem ierakstu ar jūsu balsi ir, bet pašu pirmo es atradu ierakstītu 1988. Gada Ziemassvērkos, tā kā šim ierakstam un jūsu balss fiksējumam ir jau 35 gadi ir apritējuši. Raidījums Zinātnes pasaulē, tā vadītāja Dzintris Kolāts un Ligita Zandovska. Un raidījumā jūs esat aicināta kā literatūra zinātniece, lai stāstītu par to, cik sena ir latviešu valoda. Paklausīsimies ierakstu no 1988. Gada. Uzdodot sev jautājumu, kādas garīgās kultūras vērtības nes mūsu valoda, ieklausīsimies literatūras zinātnītes Janīnas Kursītes sacītajā par mūsu valodu, viena no senākajām indoeiropiešu cilmē. Domāju, ka te varbūt nevar īsti teikt, ka tās ir vienas no senākajām, bet ir tas indoeiropiešu valodas. Liela daļa modernizējušās latviešu kultūra ilgus gadsimtus bijusi kā zemnieku kultūra, kas saglabājas arhaismus. Par to vislabākās liecības laikam dot folklori, ciešķi mitoloģiskās dziesmas. Nu, kaut vai elementārākais Melna Čūska, Miltus Mala, Vidū jūras, Uzakmeņa. Tos būs ēst tiem kungiem, kas bez saules strādināja. Melna Čūska, Čūska latviešu un vispār indoeiropiešiem bija svētais dzīvnieks, ja? Otrs melna čūska kā pūķis, miltusmalta, ko nozīmē miltusmalta, nu, saglabājies arī senais no indoeiropiešu laikiem izteiciens, kas tie miltos samalši. Tā ka šī tautas dziesma ir burvju dziesma, ja? Melna čūska miltusmala, ja? Vai nu samaļ miltos iznīcina, veidojas nāves zāles, ja? Tas ir kunga iznīcināšanas formula. Tā ir vārda funkcija rituālā, cimredzot, ja? Jā. Otrs, ja? Par latviešu valodas senumu arī liecina ļoti arhaisku vārdu formulu saglabāšanās tautas dziesmās. Daudzi priekšstati, kurus mēs nenovērtējam. Piemēram, man liekas, ka diezgan skaidri redzams pasaules izcelšanās, ja? Pirmās dzīves rašanās veids. Ja lasām ļoti daudz mums tautas dziesmu par putām, putas. Skatāmies citus indoeiropiešu tekstus. Pirmatnējam okeānam vai jūrai, viļņiem sitoties citam pret citu, rodas putas. Pirmā dzīvības tāda substance, mēram, ja? Akmiņu vidu, jūras vidu, leigoj putu gabaliņš, cel dīveņu lielu vātru, laisit putas maliņā. Nu to putu gabaliņa treis puškeņu darinau, vīnu devu dīveņam, ūtru dīva dēliņam, trešu poša aizturēju, ar kū tautas kairinot. Šādu tautas dziesmu ar putu, šo tādu mitoloģisko, interesanto nozīmi, ja, ļoti daudz, bet vēl, ja, par to tautas dziesmās ir pavisam cita laika un telpas izpratne, ko mēs arī bieži nenojaušam. Mēs laiku uztveram kā lineāru un telpu arī kā abstraktu, bet tautas dziesmās nekad nav abstraktas telpas. Tautas dziesmās nekad nebūs debesis vispār. Un orientieri ir divi – vidus un mala. Jūras vidus, lauka vidus, lauka mala, ceļa mala. Nu, šādas gudrības jūs radio klausītājiem stāstat 88. Gadā, un šeit kopš tā laika, Janīna, nav tādas lieldienas, Jāņa vai Ziemassvētki, kad jūs nebūtu pie radio mikrofona un nestāstītu par folkloru, par tradīcijām, par ticējumiem. Tas nav tas sliktākais, par ko stāstīt, bet es jūtu, cik ļoti esmu uztraukusies.
vēsturi. Nāk prātā Mirdzas Ķempes teiktais, kas taču bija radio pirmā spīkere, diktore, ja, un viņa bija teikusi, ka viņai bail kāp tribīnē, jo vienmēr ir sajūta, ka bumbierenis var nokrist. Nu, radio diez vai, ja, bet tas uztraukums arī kaut kad pirmoreiz publiski īpaši televīzijā, bet arī radio, nu, jūt pēc sarunas veida, arī kas ir otrs, ar ko runā, vai tu runā mierīgi, un kā uztraukties. Tā, ka pašai es nejūtu, ka bumbierenis varētu nokrist. Bet nu, tad mēs esam nokļuvuši arī pie kino un pie televīzijas, kur mēs jūs varam arī redzēt, un es piedāvāju sākt arī ar vienu... Na, Un es arī piedāvāju sākt ar vienu no kino arhīvā saglabātiem raidījumiem. Tas ir kultūras raidījums Olūti, 1999. Gads. Un te ir viens fragments, kur jūs atmanaties 70. Gadus. Un kā jūs ienācāt literatūras institūtā un kā jūs tur mēģinājāt runāt latgaliešu valodā Zinātņu akadēmijas liftā. Paklausīsimies. Vai 70. Gadu vidu literatūras folkloras mākslas institūtā, nu kā runāt latgaļiski, to pīsarā un apvars raiz bija to, ka liftā augstceļni bijušā kolhoznīku mājā saucamā Ilona Salcevičā, manā vecākā kolēģa ieto jēm publiskai, iz visiem, ka liftā dzert latgaļiski, zinu, oj, cik nārtē, bet jēj, Īpūtie, es nebā palīdzētu mūsu pašapziņu, kas nevajag sacēt, ka mēs esam labāki, bet mēs esam, mēs, mūs ir savu pašapziņu. Jā. Tas bija Viktors Hausmanis, kas bija liftā, viņš tā paskatījās, nu, man tā likās, ka paskatījās, grūti pateikt, kā, un patiešām paldies Ilonai Salcevičai, ka man nav nekādu problēmu runāt ne tikai latgaliski, ja ir iespējams arī lībiski vai nu, lībiešu valodā, ne igauņu drīzāk vai arī krievu valodai pašai par sevi vai izloksnē. Tās ir vērtības. Un jūs pieminat Viktoru Hausmanu, nesen mužībā aizgājušo zinātnieku un Un nākamais fragments arī būs no 1999. Gada, un tajā arī ir viņš klātesošs, arī akadēmiķis Jānis Stradiņš. Šeit ir no Valsts prezidenta kancelējas arhīva fiksēts notikums, kur Zinātņu akadēmijā tiek atvērta jūsu grāmata mītiskais folklorā literatūrā mākslā, un atvēršanas svētkos piedalās arī nesen amatā apstiprinātā Valsts prezidenta Vaira Vīķa Freibarga. Tad, nu, patīkami redzēt. Palūkosimies uz šo notikumu jūs grāmatas atvēršanu 99. Gadā. Tas ir zinātņu akadēmija. Māra Zālīte, jā. Es biju arī valsts valodas komisijas sastāvā, un Māra Zālīte bija priekšstādā. Jā, grāmata. Ieva Jansone, zinātnes ilgadējā direktore. Jūs vērtējot, ka ir rodas šī rāta, kurā es esmu mēģinājis tos priekšstāvus. Akadēmiķis Stradiņš, ar kuru arī diezgan ilga sadarbība Latvijas bankas monētu dizaina komisijā. Viņa zināšana apjoms, viņa kultūras, Loks, kas bija, es domāju, to gandrīz vai nav iespējams atkārtot.
Nu, vai Ravīķa Freiberga, kas nāca pilnīgi kā tāda negaidīta vētra, pozitīva vētra, kas aizslauka daudz ko no padomju laika, politiķu runas, darbības, veida, stila. Un, protams, mums bija ārkārtīgi tuva ar to, ka humanitārās jomas pārstāve. Ar to, ka var runāt, neskatoties papīrā, ar to, ka var pamatot, var argumentēt. Un tikmēr mēs skatāmies arī šo fragmentu no jūsu grāmatas atvēršanas. Te prezidenta Freiberga saka, ka šodien ir ļoti intelektuāla svētka, jo Janīna Kursīte ir ļoti intelektuāls cilvēks. Tādi vārdi no prezidenta Freiberga. Patīkami dzirdēt. Mūsu vērtības, tas, kas mūsu tautai... Reizē tas bija nozīmīgi ar to, ka tas bija mēģinājums satikties trimdas, bijušās trimdas Latvijas humanitāro zinātnieku pārstāviem kopā. Man trimdē ļoti daudz nozīmējis, cik nu bija iespējams padomu laiku beigās uzzināt, bet pēc tam jau 90. gados ar 3x3, ar satikšanās, ar apbrīnojumiem trimdes cilvēkiem. Un, redz, runājot par trimdu, man jārunā par Krieviju, pilnīgi nejauši atcerējos un bērnībā grāmatu, ko lasīju, kas atstāja toreiz lielu ietekmi Jānis Lari, jeb Jans Lari, oriģinālā krieviski, Karika un Vaļas neparastie piedzīvojumi, Valda Grēviņa tulkojums, izrādās iznācis jau pirms padomu laikā, 38. gadā, arī Valda Grēviņa tulkojums, pavisam nedzirdēt stāsts par pašu Lari, dzimis 1900. gadā. Uzrakstīts latviets. Kā viņš nokļuvis? Liekas, ka vecāki jau pirms Pirmā pasaules kara bija Krievijā, agri zaudēja vecākus, klaidonības gadi, eksternā pabeigta ģimnāzija, Harkivā pirmie darbi iznāk, viņš beidz Harkivā bioloģijas fakultāti, uzrakstā, jau atgriežoties, bet toreizajā Ļeņingradā uzraksta šo grāmatu Karika un Vaļas neparastie piedzīvojumi, kur tā pamat doma, pamat sižets, brālis un māsa, pirmskara izdevumā kā Guntiņa un Kriksītis, tulkoti te Kariks un Vaļa, nejauši iedzer profesora sagatavotu šķidrumu un kļūst mazāk līdzvērtīgi kukaiņiem. Un viss tās briesmas, kas sagaida, ka kamene tev ir liela, ka zāles stiebri ir kā mūža meža un kas ļoti aizraujoša grāmata, kā tāds piedzīvojuma darbs, kas saņēma negantu kritiku, kā tā padomu cilvēks, taču ir visvarens, viņš var ietekmēt dabu un tāds. Izdevniecība Madris ir ieinteresējusies, ja 59. Gadā pēdējais izdevums, tad varētu atkārtot, bet kāpēc ieinteresējusies, kas mani pašu pārsteidza, nevelti pārfrazējot, latvieši ir visur, bet šeit, ka Jāns, jeb Jānis Lari, ir unikāls ar to, ka 40. Gadā viņš raksta vēstuli Staļinam ar pseidonīmu un raksta viņam kā vienīgajam lasītājam sava veida audzināšanas romānu, kur tiešā veidā kritizē padomju varu. Viņš slepeni sūta un saka, jūs mani neatradīs, nu 7 fragmentus viņam ar nosaukumu Debesu viesi, marsiets, kas atbrauc uz padomju savienību, un redz visas tās nejēdzības, piemēram, cilvēks skrien pēc kāpostiem, kāpostus dot, kāpēc jums ir jāgrūstās dēļ kāpostiem. Tas ir tikai vienkāršākais, bet tur ir izteikta padomi, iekārtas kritika. Pēc 7. Mēģinājuma viņu noķer čeka, viņš nosēt 15 gadus. Nu, tagad ir jautājums mazdēls viņam dzīvojot Austrijā. Es ceru, ka mēs saņemsim atļauju šo grāmatu izdošanai. Vēl viens latviets, es teikšu, trimdā būtu atgriezts.
var jautāt, kā tas saskana ar šo laiku. Tas ļoti saskana ar šo laiku. Pirmkārt, ekokritika, kā mēs esam izturējušies pret dabu. Otras, vai var ietekmēt pasauli ar vārdu? Tas ir retorisks jautājums. Un, Janīna, mēs šodien sarunā nevaram nekādi izvairīties arī no tā laika, kur jūs pavadījāt Saeimas namā, esot kā Saeimas deputāte. Es jau domāju, ka laiks nepaliks. Nē, arī par to mēs runāsim, un šo laiku mums palīdzēs atminēties Latvijas televīzijas panorāmas arhīvs. Tagad arī raiti palūkosimies dažus panorāmas arhīvus. Pirmais gan nebūs saistīts ar politiku. 2006. gadā Dacis Tirāns sižets kultūras zīmes Kurzemē, un tas ir stāsts par to, ka Universitātes etnogrāfa un folkloras grupa strādājusi Turlavā, lai pētītu kuršu ķoniņu vēsturi. Un pētniekiem ir paveicies divkārt. Pirmkārt ir atrasta 100 gadu veca klēts un arī griestas kultūra zīmes. Fragments no panorāmas sižeta 2006. gada septembris. Tā raidījā mēģinās. Tas ir vecāks? Ar jaunatklājēju prieku pazīstamā folklora zinātniece Janīna Kursīte ar studentiem pēta simtgadīgos klēts baļķus. Sabrukušo klēti saimnieki šodien bija plānojuši nojaukt, kuram gan interesē ķirmju sagrautas ēkas. Šāds netikums piemīt tikai folkloras topošajiem zinātniekiem. Ar asu priekšmetu izgrieztā saulīte ir auglības zīme, bet slīpais krusts sargā no visa ļaunā. Krustiņus vilka dažādai aizsardzībai, gan pret uguni. Nē, te ir ieskats, kurš ķoniņš, tas Jā. Arī ir daudz darba pie viņa Jā. Pētniecības, jums Jā. Ir pavadīts. Jā. Kurš ķoniņi, es domāju, ka daļai arī pateicoties mums, tagad ir tikpat dzirdami kā suiti. Un kurš ķoniņi ir aktivizējušies vesela virkne gan monogrāfisku pētījumu, gan arī aktivitāšu, kurš ķoniņi ciemā ir savu ģerboni atjaunojuši, kurš ķoniņiem izdota monēta, kurš ķoniņi bija latviešu nematrikulētā muižniecība. Un tas ir paraugs, kā pretoties pretspēkam ne fiziski, bet noslēgt līgumus, kurš ķoniņi ir Latvijas vēsturē ļoti svarīgi. Bet, nu, Janīna, pie politikas 2006. gadā jūs kļūstat par Saeimas deputāti. Man liekas 2008. Wikipēdija, tad melotē rakstīts 2006. Gads, bet 9. Saima. Jūs kandidējāt, bet jā, no 2008. No 2008. gada. Jā. 7. novembra. Jā. Bet, Janī, nu par politiku. 2008. Gadā jūs kļūstat par 9. Saimas deputāti, un panorāmas arhīvs glabā sižetu ar nosaukumu Deputātes Kursītes šoks par Saeimu. Vai jūs gribat dzirdēt tagad, par ko šokēta bija Janīna Kursīte? Es apmēram atceros. Nu, te ir stāsts, protams, lieta arī nopietna stāsts par to, kā līdzīgā, nu, pat nesen nakts tumsā un melnumā tiek spriests par valsts budžetu, fragments no 2008. gada decembra. Melnā naktī notiek melni darbi. Kā jūs rīt varēsit skatīties tautai acī, ja jūs domājat, ka jūs varat steigā visu Latvijas karti kā Staļina laikos, vai nāk jauni Staļina laiki? Nu, te mēs redzam, te ir dziesmas vēl dzied daži, un daži ir jau iemiguši. Jā. Un faktiski jūs tikai mēnesi esat Saeimā šai brīdī. Jā. Tā ir tā budžeta nakts. Jā. Tūlīt vēl palūkosimies, kas te ir fiksēts. Lietas kā valsts budžets, kas pirms trim nedēļām bija pieņemts, un tagad pilnīgi rokās pirmo reizi, ja, kur tu nezini, kas tādā brīdī, un spiest pogas pie tam ar tādiem lēmumiem, kur pat ļoti ātri apsverot prātā, tu saproti, ka tas var būt nāvējoši daudziem. Nāvējoši. Un spiest pogas un nejust to. Viņas ir ar tādu. Šāds fragments. Nu, te var redzēt ļoti, ļoti emocionāli. Jūs
vai tādēļ, ka jūs tikai pat tie pirmie soļi Saeimā un politikā tikai mēnesis kopš jūs tika apstiprināt amatā un vēl nebijāt to Saeimas garšu sajutusi? Jā, lielā mērā tāpēc ar laiku jau tāpat kā mēs runājam, kā pie kara pierot, arī pie Saeimas pierot, kas nenozīmē, ka patiešām pēc tam tikai vienīgi pogas būtu jāspiež un redz, ka neko nevar izdarīt, bet ar laiku saproti, ka tu vari izdarīt tikai pārliecinot frakcijā, pārliecinot koalīcijā, ja nespēj pārliecināt vai nav, nu tad nav ko raudāt un emocijas vari izrādīt savā kaktiņā un kas sākotnēji tā bija patiešām tāda, jā, šoka situācija, bet paldies Dievam, man bija ļoti laba frakcijas mūsu, frakcijas vadītāja, Pilsoniskā savienībā Anna Sēle, kuru atceros ar mīlestību un lielu cieņu. Vēl, Janīna, es noteikti šodien jums gribu parādīt vienu sižetu, tas ir 2009. Gada oktobrī, tapis sižets un tā nosaukums Janīna Kursīte fotografē Saeimā. Un man par lielu pārsteigumu šī sižeta autors esmu es pats, un es, protams, to biju aizmirsis, tā kā es arī ar interesi noskatījos, un sižeta ievads ir tāds, ka Einār Repšes domīgais skatiens, deputāts Buzājevs, kurš Saeimas tribīnē atgādina Ļeņinu, klusā daba Raimonda Paula brillēm, šīs ir tikai dažas bildes no Saeimas deputāts Janīnas Kursītes uzņemtās fotokolekcijas, un gandrīz katrā Saeimas sēdē deputāti cenšas apkārt notiekošo dokumentēt. 2009. Gada oktobris. Jūs arī esat redzams. Jā. Es knapi sevi tur apkārtsinu. Malnā naktī notiek malni darbi. Kā jūs rīt varēsit skatīties tautai acī, ja jūs domājat... Janīns Kursītes debī Saeimas tribīnē bija nu jau vēsturiskajā budžeta naktī, kad Godmaņu valdība nāca klajā ar pirmajiem būtiskajiem budžeta samazinājumiem. Toreiz viņa pārsteidza, ka deputāti savu kolēģi runas no tribīnes tikpat kā neklausās. Viens čalo, cits las avīzi, trešais iegrims datorā. Kā jau pētniec, Kursīte nolēmus visu parlamentā notiekošo fiksēt fotomirkļos. Mīmiku un ķermeņu valoda bieži vien par politiķu pasakot vairāk nekā iestudēt runa. Sākumā gan daži par fotografēšanu iebilduši, jo lūk zipspuldz varot kādam deputātam sajaukt domas gājienu. Es redzēju un ar ādu jutu nepārāk draudzīgus skatus arī teica, ka nedrīkst ar zipspuldzi. Es arī saprotu patiešām ar kādam dziļu domu izsist no galvas un tam līdzīgi. Es mēģinu neuzkrītošu fotografēt. Janīna Kursīte panorāmē rāda vien nelielu izvilkumu no savas bilžu kolekcijas. Deputāti, piketi, Saeimas komisijas izbraukuma sēdes ārpus Rīgas. Šī varbūt nav izdevusies bildi, jo ļoti ātri bija jāatver vaboles vidusskolā. Es domāju, viņi ir skolotāji, kas ir patiešām izmisumā, jo kā vairumam no cilvēkiem ir paņemti kredīti. Tie kredīti nav lieli, bet tie kredīti ir, kas nomāc, ir jāmaksā tāpat par dzīvošanu, dramatiski samazinātās skolotā algas, bērni, ļoti smagi. Bet viņi visi, es nezinu, tas paskatieties tai skolotājas sejā, Ingūna Kudiņa, cik tur daudz gaišuma, viņi saka, tas bija viens brīdis, viņi pienāca, viņi saka, es mīlu Latviju, bet es nevaru uzturēt ģimeni, man būs jābrauc projām. Tas ir drausmīgi. Te gan humors un nenopietnēs, gan arī ļoti, ļoti nopietnas lietas kopā šai stāstā. Jā, kā dzīvē. Vēl Janīna viens sižets, bet laika trūkuma dēļ varbūt es viņu vairs nespēlēšu, bet tas bija tāds interesants fakts arī, ka 2009. Decembrī jūs Saeimas ētikas komisijā, un tur pienākuši klāt arī vēl citi deputāti, jūs gluži kā lekciju, kā zinātniec lasat lekciju par necensētiem vārdiem un stāstat politiķiem, kādus vārdus ir pieklājīgi lietot no Saeimas tribīnes un kādus nav, un tiešām ļoti daudz politiķi ir sanākuši un atplastā
minūtēm, es tur skatos jūs teiktajā klausās, bet vēlāk Saeimas ētikas komisijā jau jums pašai būs jāstrādā un ar visu šo lietu jātiek galām, bet šis ir 2009. Gads un tad jau vēl nav ne Artus Kaimiņš, ne Gobzems, ne Kabānos, ne tur arī no Nacionālās apvienības, faktiski no visām jau jāmin ir. Īsi es gribētu jums pavaicāt par jūsu darbu ētikas komisijā, jo jums tur dažbrīd darbīgi kā tādai skolas direktorei jābūt. Ak vai, ja es būtu zinājis lekciju lasot, kas nāks priekšā, jo toreiz vēl bija tikai skaisti ziediņi. Tā evolūcija bija pakāpeniska, bet ļoti strauja. Kāds laiks tāda valoda? Tā ir īsa atbilde. Kā mēs domājam, tā mēs runājam. Un iekšējā agresija noved vai nu pie izlādēšanās garīgā veidā, mutes veidā vai arī fiziskā veidā. Paldies Dievam, ka tas pašlaik vēl nav fiziskā veidā. Un tāpēc ir vajadzīgi lieldienu izbļaušanās, iztaigāšanās, atjaunošanās, lai mēs neturētu ļaunu prātu, lai mēs neveltītu ļaunus vārdus citam, bet atrastu viens otrā kaut ko tādu, ko var, ja neiemīlēt, tad ar ko var sadzīvot. Tā lieldienās saka literatūras zinātniece, folkloras pētniece arī savulaik Saeimas deputāte Janīna Kursīte. Janīna, liels paldies par šo sarunu stundas garumā. Paldies par dažām idejām, kā šīs lieldienas sagaidīt, arī pakāpjoties tātad uz kāda paugura, kalna un precīzi tātad bija ar putniem, nevis dzenu prom, bet... Nevis ar putniem galvā, bet ar putniem dabā. Janīna Kursīte, liels jums paldies! Raidījuma autori Arnis Krauze, Nora Micpapa, Reinis Budze. Paldies arī Latvijas Nacionālajam arhīvam. Turpiniet klausīties Latvijas radio un priecīgs lieldienas! Priecīgs!